Re, viss ēters ir te! Grupa Nando vasaru pavadā radoši un ražani. Iznāca jau otrais singls no albuma Man nav laika, ko iecerēts prezentēt augusta beigās. Kompozīcija Dejo ar mani meiteņu izpildījumā ir kļūst par vasaras ballīšu priekšvēstnesti, ko pašas grupas dalībnieces raksturo kā deju hitu. Par vasaras sauli un, protams, mūziku šorīt mēs runāsim ar grupas Nando dalībniecēm, ar Keitu Krūmiņu un Helēnu Patrīciju Kalniņu. Viņas pie mums studijā. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Nu ko, svētki aizvadīti, kā jums vasara iesākusies? Vasara iesākusies diezgan jautri, ar lielu prieku sajūtu. Protams, vēl nav visām sanācis laika vēl visām kopā satikties, bet ļoti ceram, ka drīzumā varēsim satikties un dejot kopā pie mūsu jaunajām dziesmām. Grupa Nando, pie mums pirmo reizi iepazīstiniet lūdzu plašāk ar grupu kā tādu. Nu, jūs sakat, nav izdevies visām satikties, mēs secinām daudz. Nu jā, mēs jau vairākus gadus kopā dziedam un tagad esam sākuši, mēs izdevām mūsu debijas albumu pirms dažiem gadiem. Ar ļoti interesantu nosaukumu Mamma mani apēdīs. Jā, tieši kas tā. Kas ar citu saņēma Latvijas mūzikas ierakstu gada balu Zelta mikrofons nominācijā Labākais bērnu mūzikas albums. Tieši tā. Un tagad mēs vienkārši turpinām ar jauniem plāniem. Mēs izlaidām jau mūsu pirmo singlu ar Agnes Rakousku, kas mūsuprāt ļoti labi ir arī aizgājis. Un tagad turpinām strādāt, izlaidām arī otro singlu. Jā, Dejo ar mani, tā nosaukums, mani. Un autori Raimonds Pauls, Gunters Račs, Aranžī, Jānim Ķirsim. Nu, kas ir tie, ko jūs aicināt dejot šajā dziesmā? Nu, pārsvēl mēs aicinām dejot, protams, mūsu draugus un mūsu ģimeni. Tā, nu, protams, savā starpā vēlamies mēs paši dejot, jo tomēr dziesma ir par priecāšanos, par līksmošanu un dzīves baudīšanu, un tiešām ir ļoti jautri. Bet ziniet, par dziesmu nav jārunā, tā ir jāklausās, vai ne? Tieši. Paklausīsimies. Dejo ar mani, dejo ar mani, draugs. Kamēr vien roses sarkaniem ziediem plauks. Tiešām vasarīga un ļoti pacilājoša, bet sakiet, kādi jums vasaras plāni? Tagad no skolas ir brīvlaiks, no skola gan tādā ļoti neparastā režīmē noritēja. Nu jā, nu, protams, mēs vasarā atpūtīsimies no visu šī te un arī turpināsim strādāt pie jaunajiem projektiem un turpināsim albumu taisīt uz priekšu. Jā, nav jau īsti laika atpūta, tad augusts beigās, ja, kā es saprotu, augusts beigās, jā, gaidāms. Mums ir ļoti cītīgi jāstrādā, jāpiestrādā pie visām pārējām dziesmām. Nu, noteikti šis albums būs arī tādās vasarīgās noskaņās, kā mēs nu pat dzirdējām dziesmā. Nu, gaidīsim studijā atkal jūs. Paldies! Lai laba vasara! Paldies, ka šorīt bijāt pie mums. Grupa Nando dalībnieces pie mums rīt panorāmā.